Kā es tiku pie hepatīta, es nezinu. Bet man ir tādas lielas aizdomas, ka tas hepatīts man varētu būt jau kādus 30 gadus. Plus mīnus. Iespējams, es to pat ieguvu armijā, jo tur man notika operācijas un varbūt tad. Varbūt arī vēlāk pie kāda zobārsta. 90. gadu sākumā es gāju tā kā donors nodot asinis. Un es pirms tam jau biju nodevis vienu reizi, un es tagad aizēju, un viņi man pasaka, ka, ziniet, mēs jūs asins nevaram ņemt, jo jūs esat izslimojis kaut kādu hepatītu. Bet kādu, to viņi nemācēja pateikt, jo tajā laikā vēl laikam nediagnosticēja vienkārši C hepatītu. Un es tā paraustīju plecus, jo es neko tādu neapzinājos, un es vēl nodomāju, varbūt kaut kādā vieglā formā, kaut kā esmu izslimojis. Labi, tad es tā, bet neko, dzīvoju tālāk vienkārši, un tad es 2005. gadā es nolēmu, ka es varētu aiziet un tādu pilnu pārbaudu uztaisīt, kāds mans veselības stāvoklis, un tad tajā reizē, taisot asins analīzi, atklājās, ka man ir hepatīts, C hepatīts. Es aizbraucu uz to infekoloģijas centru, un tur man uzreiz ieteica ārstēties ar interferonu vai kādām tur tām zālēm. Un bija veiksmīgi gadījumi, kas infekoloģijas centrā bija izārstējušies ar tām zālēm. Bet bija mazāk veiksmīgi, kas arī nebija tikuši vaļā. Turklāt ļoti liels blaknes no tām zālēm. Jo vairāk es uzzināju par to ārstēšanos infekoloģijas centrā, man tāds draugs Normons Nāmans, teātra kritiķis bija, un viņš tur šausmīgi daudz naudas iztērēja, un ļoti daudziem palika parādā. Viņš it kā izārstēja to C hepatītu, bet vienalga viņam tā akne sagāja kaut kā galīgi čupā, atvainojās par žargonu, bet tagad viņš jau ir taisaulē. Es tā kā to negribēju riskēt, un te es sāku iet otru ceļu, un ar dabas preparātiem vienkārši plus diēta. Kāda diēta? Ne jau kaut kāda ļoti tāda izteikta, bet, varbūt ēšana ar mēru un tādu. Varbūt neaizrauties ar pārāk cepniem ēdieniem un tā. Tā es ar to C hepatītu vienkārši, es lietoju epsorīnu un kopš atklāju gadu atpakaļ, ka tāds ir vispār. Vispār tā, C hepatīta slimniekiem ir tāda iezīme, ka viņiem mēdz būt rūgti garš mutē, īpaši no rītiem. Kā sāku lietot epsorīnu, tā būtiski, jau 2. vai 3. dienā es to rūgto garšu vairs nejūtu. Tā pazuda, un tā jau bija tāda reāla pazīme, ka tas līdzeklis, ka tas preparāts palīdz. Es būtu ar mieru infekoloģijas centrā, varbūt arī iet un ārstēties un maksāt to lielo naudu, lai gan citās Eiropas valstīs C hepatītu ārstē pa velti. Bet tikai tad, ja tās blaknes tiktu samazinātas tām zālēm un arī tas izvesļošanās procents būtu daudz lielāks. Vēl nesen, bet pirms epsorīna lietošanas, tas ir 12. gadā. Alats man jau bija 163 un asats 94. Bet tagad šovasar, kas aizgāja uz analīzēm, protams, viņas mainās diezgan strauji, un tad man bija alats jau tikai 73 un asats 52, tā norma ir 40. Jā. Ir vairāk nekā norma, bet tomēr ievērojami mazāk nekā pirms 10 gadiem. Es varētu teikt tā, ka varbūt epsorīns nebūs vienīgais glābēja līdzeklis. Viņš jau arī neizārstē to slimību, bet kopā ar epsorīnu var tev garantēt kaut kādu normālu dzīves kvalitāti, vienlaicīgi
dzīvojot kopā ar C hepatītu. Es rakstu 12 gadus, bet tos pašus lielākos panākumus ar grāmatas Viņa garša es ieguvu tieši vienlaicīgi lietojot epsarīnu. No epsarīna es biju kaut kādā tik darba spējīgās veselības stāvoklī, ka es arī varēju uzrakstīt kaut kādu jau tādu daudz spēcīgāku darbu. Nu tā, pieņemsim.